Ludzas novadā pieaudzis iedzīvotāju skaits. Pierobežas pašvaldībai tas ir kas nebijis. Iemesls par robežpunktiem no Krievijas Latvijā ieceļojušie Ukraiņi, kas te nonākuši pārsvarā no okupētajām teritorijām. Kad pašvaldība Ludzā pie domes ēkas izkāra Ukrainas karogu, bija neapmierinātie. Taču kopumā šobrīd izskatās, ka tieši Ukraiņu dēļ pašvaldības budžetā ieripojas vairāk naudas. Tie ir 1,8 miljonu eiro. Dome apzinās, nākamgad šāda pieauguma visdrīzāk vairs nebūs. Bēgļu plūsma ir apsīkusi. Turklāt, lai gan reģistrējās 2300 ukraiņu, dzīvot palikuši 110. Ko jūs esat darījuši, lai viņi paliktu? Nē, viņi arī fiziski nevarētu šeit palikt. Mums nav tik daudz gan dzīves vietas, gan arī darba vietu. Viņi ir ekonomiski aktīvi bijuši, cik maz saprotu, Latvijas teritorijā, kāds varbūt devies projām, bet viņi ir norādījuši savu dzīves vietu šeit, nekas nav mainījies. Vietējo nevalstisko organizāciju, kas ukraiņiem šeit palīdzētu integrēties, nav. Pašvaldības sociālajā dienestā ir viena darbiniece, kurai uzticēts ar viņiem komunicēt. Viņa stāsta, ka Ludzā palikušie atraduši darbu veikalos un pārtikas ražotēs. Viņi meklē vietu, kur viņiem ir izdevīgāk. Ir tādas ģimenes, kas atbraukušas, piemēram, jauni cilvēki ar bērniem, un pēc kāda laika atbrauc arī viņu vecāki. Vienā mājasaimniecībā var dzīvot vairākas mājasaimniecības dzīvokļos, jo reāli nav kur palikt. Daudz aizbraucēji tomēr dodas tālāk par Rīgu, uz ārzemēm. Ar budžetā ienākušajiem 1,8 miljoniem eiro pašvaldības seks izmaksas, kas šogad pieaugušas vai kādu agrāk nemaz nebija, piemēram par pašvaldības policiju vai deinstitucionalizāciju. Būtu jāiegūt arī attīstībā, piemēram īstenojot projektus ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu, bet arī tam naudas var nepietikt. Tā proporcija, ko mēs iegūstam no fondiem un pašvaldības līdzfinansējums, pašvaldības līdzfinansējuma daļa ir ļoti augsta. Lūk, un mums būs jāapsver, kurā projektā mēs startējam vai ne, un vai vispār to daram. Šonadēļ Latvijas pašvaldību savienība ar Finanšu ministriju sprieda par pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondu. Ludzas novadā cer, ka to reformēs un pārmaiņas būs tādas, kas nāks par labu arī pierobežas pašvaldībām. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.